Kā iedzīvotājiem saprast, vai tieši viņu ēkā ir ierīkota patvērtne? Lūk, pēc šādas zīmes. Zaļās patvērtnes zīmes šodien uzstādītas Drēliņu apkārtnē esošajā bērnu dārzā un blakus esošajās sociālajās mājās. Sākam ar mūsu izglītības iestādi. Vienu no tādu no visām apzinātajām ēkām mums ir visvairāk, tātad ēkas, kurās mēs varam šos drošā patvērumu vietas ierīkot, ir skolas un bērnu dārzi skaitliski visvairāk. Patvērnes jāveido nevis kaut kur centralizēt, kaut kādās noteiktās vietās jābūvē, ja, bet ir jābūt tur, kur tu var pusotras minūtes laikā aizsniegt no tās vietas, kur tu šobrīd atrodies. Paredzēts, ka šī bērnu dārza pagrabā īslaicīgi līdz 2 stundām varētu uzturēties nedaudz vairāk par 80 cilvēkiem. Pašvaldība plāno sagādāt arī pamatvajadzības, kā piemēram pašlaik pasūtītās saliekamās gultas. Pagaida gultiņa, jā, plus ēdam trauki un pārējās lietas. Ja, nu tā tam būtu jāizskatās pie ilgstošās uzturēšanās, jā, plus arī, protams, šo var izmantot, sasaisties vairāki bērni jā, vai pieaugušie izmantojot kaut vai šo pagaidu risinājumu. Tiesa gan šajā bērnu dārzā mazo audzēkņu ir vairāk nekā patvērtnē paredzētās vietas. Tiem, kuriem vietas nepietiktu, patvērties varētu blakus esošo ēku pagrabā, kuras arī šodien iegūva patvērtnes marķējumu. Pagrabstāvi ir iztīrīti un ir pieejams gan ūdens, gan elektrība. Kopumā ir 3 patvērtnes vietas, un ārkārtas situācijas gadījumā īslaicīgi šeit varētu patvērties apmēram 1500 cilvēku, kas ir 3 reizes vairāk nekā šīs mājas iedzīvotāju skaits. Taču ar šīm patvērtnēm darbs nebeidzas. Visu ēku, tās ir virs 900, apsakošana vēl nav beigusies. Lēsts, ka patvērtnēs Rīgā potenciāli varētu izmitināt ap 40 000 cilvēku. Šī brīža apzinātais objektu skaits ir salīdzinoši neliels, ja, bet vismaz tas ir pašvaldības īpašumi, kurus mēs varam paši saviem spēkiem, tātad pašvaldības spēkiem sakārtot. Tas ir primāri, ko mēs darām. Tālāk mēs aicinām viennozīmīgi gan valsts struktūras savus īpašumus sakārtot, ja, kur ir atzīti par atbilstošiem vai daļai atbilstošiem, un, protams, arī privātajiem sektoriem. Darbu pie patvērņu apzināšanas un zīmju uzstādīšanas varētu pabeigt nākamā gada laikā. Aleksandrs Traumigors Stāts, Latvijas televīzija.